Jaunajiem izklaide, vecākiem un vecvecākiem liekas rūpes. Tā situācija pēc nesenajām lietusgāzēm varētu raksturot Jaunogas reģionā. Ūdens peļķos gājēja celiņi traucē pārvietoties, un tas notiek ne pirmo reizi. Kā tam mēs lai tiekam uz to Daugu, kas ir vienīgais tuvākais veikals? Šeit mums nekāda ne veikula, nekā nav. Kā lai mēs tiekam uz turieni? Nu tad jāiet ir vai ar benzīnu tanku vai to kaut kur rinkī. Valentīna, kas mazajā ielā dzīvo vairāk kā 40 gadus, atklāja, problēmas radušās pēc netālu esošās šosejas rekonstrukcijas. Līdz tam gājēja ceļš vedis gar pašu sētu, izveidota celiņu. Nu, bet kaut kas būtu tomēr jādara, jāpakustina smadzenes, lai tikai nedaudz, kā sakat, cik tā asfalta tur vai ko tur uzliek, kaut vai granti, savestu to celiņu pacelt augšā, trotuāru. Viņiem dārzā neiet ūdens, un cilvēki varētu pārvietoties. Lietus ūdens notek gan no Rīgas Daugavpils šosejas brauktuves, gan netālu esošās Baldonas ielas. Iedzīvotājiem visticamāk ar neērtību kādu laiku nāksies samierināties. Ko mēs varam darīt? Varam palīdzēt tikai palīdzēt mazliet drusciņu no kaut kāda veida sakārtot vai atsuknēt tos lietus ūdeņus. Tad lūdzam aģentūru Malkalni palīdzība. Nu, viņi mēģina esošo situāciju mazliet tā kā uzturēt, lai nebūtu galīgi bēdīgi vai atsūknē, vai kaut kādu caurteku mēģina tā kā iztīrīt, patīrīt mazliet, lai tomēr uzlabotu kaut kā esošo situāciju. Ogres nodu pašvaldības budžetā ik gadu tiek paredzēta līdzekļu notegrāvu sistēmas atjaunošanai. Šogad par 34 tūkstošiem latu varēs sakārtot lietus ūdens novades sistēmu Jaunogras un kartona fabrikas rajona ielās. Būvdarbi sāksies tuvāko nedēļu laikā un turpināsies līdz pat septembra vidum. Savukārt līdz ar vasarā plānoto rekonstrukciju tiks sakārtots arī Brīvības ielas posms. Ēka Brīvības ielā 39 atrodas vienā no pilsētas zemākajiem punktiem un lietus laikā aplūst vairāk kā pusi no īpašuma. Tiešie zaudējumi, nu ko tur varbūt bojājas sēka vai asfalta segums, īpaši rudenī vai pavasarī, bet lielākais jau zaudējums ir tas, kad tā kā šī ir biroja ēka un nomnieki jau cieši. Ja uzlīst lietas, viņš vienkārši netiek iekšā pa durvīm. Pirms gadu desmitiem izveidotā pilsētas meliorācijas sistēma ir ļoti jūtīga. To ietekmē gan jaunu ēku un ceļu būvniecību pilsētai attīstoties, gan finansējuma trūkums regulāriem sakopšanas darbiem. Pilsētas apsaimniekotāji uzsver, ka lietus ūdens savākšana ir pašvaldības funkcija. Tomēr aicina iedzīvotājs būt atbildīgiem par savā piegulošajā teritorijā esošajiem grāvjiem. Laura Liepiņa, Zanda Treško, Ogres televīzija.